2001. gadā dzīve mainījās ne tikai Amerikā, bet arī Afganistānā. Pēc 11. septembra teroraktiem tālajā austrumu valstī iegāja sabiedroto karaspēks ar mērķi iznīcināt teroristus. Pagājuši vairāk nekā 10 gadi. Šis karš jau nodēvēts par ilgāko un smagāko ASV ceļā. Afganistānā karo 50 valstu pārstāvji, arī latvieši. Vēl joprojām tur atrodas ap 100 tūkstošiem karavīru, bet jau šogad šis skaitlis samazināsies. ASV prezidents Obama uzsver, ka 2014. Gada nogalē ASV karš būs galā. Iespējams, ka tas būs galā Amerikai, taču ne Afganistānai, kur nedrošāk kļūst ar katru brīdi. Uz savas ādas to izbaudīja arī Ogres pašvaldības deputāts Egils Helmanis. Kopā ar žurnālistu Sandiju Semjonovu un operātoru Girtu Straustiņu viņi vairāk kārt apmeklējuši kara plosīto valsti. Pirms 6 gadiem savām acīm redzējuši postažu kādā Afganistānas skolā, viņi nolēma palīdzēt un sagādāt pašas nepieciešamākās skolas lietas afgāņu bērniem. Likuma sakarīgi, ka Egils un Sandijs izvēlējās skolu 500 km no galvaspilsētas Kabulas attālajā Meimanas pilsētā, kur tobrīd starptautisko spēku bāzē atradās lielākā daļa latviešu karavīru. Savējo pavadībā toreiz te varēja justies visai droši. Tā situācija bija normalizējusies, bija kontrola par daudziem reģioniem, un mēs arī samērā jutāmies arī droši. Tagad tā situācija viņa ļoti sakāpa. Kareiz ziemeļi skaities viena no drošākajiem. Domāju, ka tur ir turismu braucienos pat braukt, bet to tajā brīdī tas ir pavisam savādāk. Pagājušā gada novembrī mēs bijām Meimanā. Mūsu karaspēks jau bija devies projām uz Kabulu, un mēs bijām, principā, paskatīties, kas notiek uz vietas. Un tā situācija, viņa bija, diemžēl, diezgan bēdīga, tāpēc, ka bija pašnāvnieks terorists, bija uzpadzinājies pie Mošejas, un bija 40 bojāgājušie. Lai gan Meimanas bāze tikai pāris mēnešus pirms tam bija nodota afgāņu armijas rokās, ceļš uz skolu šajā reizē izvērtās pavisam citāds. Tur bija divi, vai trīs bīstami ciemeti, no kuriem tiek apšaudīts garām braucošas mašīnas, un ik pa brīdīm varēja redzēt, ka ceļa malā guļ kāda mašīna sadegusi. Ja. Tas nav tikai tā, ka tie nav tikai talibi, tā arī laupīšanas nolūkos vai arī kaut kāds ciemats, kas vienkārši jūtās apbišots. Gaidījām apsēdzi, lai tiktu līdz skolē, jo skola atradās nemiernieku ciematā, un viņu mēs nesagaidījām. Viņi arī pateica, ka arī 1000 policistiem tā situācija nav droša, un viņi mūs nekur nevedīs. Lai gan ceļotājiem izdevās nokļūt skolā un nodot bērniem atvestos datorus un citas tik nepieciešamās lietas, atpakaļ ceļš kļuva vēl nedrošāks, jo parādījās baumas par teroristu, kas meklējot savus upurus. Pārāk bīstami bija braukt pa ceļu, tāpēc nācās izmantot izžūšas upes gultni, lai atgrieztos provinces centrā. Farjābas province tika uzskatīta par vienu no drošākajiem un stabilākajiem reģioniem Afganistānā, tāpēc šeit kontroli jau laicīgi tika nodota afgāņu rokās. Līdz 2014. Gada beigām afgāņi pilnībā uzņemsies atbildību par savu valsti. Realitāte, skaitļi un analītiķi gan saka, ka vēl ir pārāk daudz melno caurumu afgāņu vadīšanas spējās, kontroles, loģistikas un daudzās citās jomās. Arī pretinieki kļūst gudrāki, un iekšējie uzbrukumi, kad apmācāmi afgāņu karavīri nodod savus skolotājus, pieauguši neticamā ātrumā. Ja 2008. Gadā bija divi šādi gadījumi, tad pagājušajā gadā jau 46. Kunāras province, kur vairākus gadus latviešu dienāja kopā ar amerikāņu karavīriem, īpašajās OMLT misijās, joprojām ir viens no bīstamākajiem punktiem Afganistānas kartē. Jau 4 mēnešus nelielu provinces daļu kontrolē Taliban, raisot bāžas par nopietniem draudiem. Arī viņiem ir, ir bīstami ar mums kontaktēties un arī ar mums uzturēt kaut kādas attiecības, tāpēc, kad viss tur plūst un mainās, un var just, kad viņi tāda varas mainas priekšvakarā un kas būs ar visiem tiem cilvēkiem, kas uzticējās mums. Tie ir kāds 150 tūkstoši varētu būt. Tie, kas uzticējās NATO, tie, kas uzticējās sabiedroto spēkiem. Lai gan Meimanas pilsētas mērs, kurš jau reizi ciemojies Latvijā, gribētu atbraukt vēl, tikai laiks rādīs, vai tas būs iespējams. Jo arī viņš skaidri parādīs, kurā pusē žogam stāv.
arī mūsu ārpolitikai jārēķinās ar to, ka kaut kādas sekas būs. Un arī, kad viņi prasīsies arī pie mums, ja kaut kas tur mainīsies. Ja. Es vienkārši aizmirstu to un saprastu to, ka, nu, ka tur... Ai, tad mēs būsim vienkārši viņus tos cilvēkus piemānījuši. Ja mēs viņiem nu, devām šo uzticību, sadarbojoties ar mums, strādājiet ar mums, jums viss būs kārtībā. Mēs šeit mainīsim visu. Lielākais pārbaudījums afgāņiem un arī sabiedrotajiem būs pēc 10 mēnešiem gaidāmās prezidenta un provinču padomju vēlēšanas. Drošības spēkiem būs jāpasargā vēlētāji ne tikai no Taliban, bet nu jau arī kriminālo autoritāšu un militāristu provokācijām. No teju 100 000 karavīru pat laban, nākamā gada beigās Afganistānā karavīru skaits samazināsies 10 reizes. Pagaidām nav īsti skaidrs, tie būs 8, 10 vai 12 tūkstoši. Toties pilnīgi skaidrs, kā ar to būs par maz, lai pasargātu iedzīvotājus no nežēlīgās izrēķināšanās.